es iekļauju studijās no aktīvas politikas. Nostrādāju 20 gadus, es saprotu, ka man pietrūkst teorijas. Salikties pa plauktiem, sistemizēt palīdzēju augstskolā. Un bez magistra grupas es nevarētu to izdarīt. Tāpēc galvenais mērķis bija sasniegt teoretiskas zināšanas uz praktiskiem pamatiem. Bez augstskolas, bez profesionālam, kur iemācās, ļoti grūti iziet Latvijas no tā strupceļa valsts pārvaldē. Un tāpēc es uzskatu, ka šāda programma ir ļoti vajadzīga gan politikiem, gan cilvēkiem, kur grib saistīts ar valsts pārvaldu sevi. Ļoti bieži studenti iet no citas puses. Viņi saņem teoretiskas zināšanas un iet uz praktisko. Man iznāca savādāk, un tas ir galvenais, ka es šodien varu gan praktiski, gan teorijai izskaidrot saviem oponentiem, cik svarīgi pieņemt tādu lēmumu. Ja cilvēks redz sevi valsts pārvaldē, ja cilvēks redz sevi politikā un sapņo par to, ka kļūt par premjeru vai prezidentu, bija šie kursi ļoti grūti būt viņam sasniegšu mērķi. Tie cilvēki, kur pabeidz šo kursu, atrod sevi valsts pārvaldi ļoti mierīgi un ir pieprasīti.